Re! Viss ēters ir te! Šorīt mūsu kolēģis Vildis Birziņš ir sagatavojis stāstu par Artūru Bernauski un par viņu izveidoto platformu Effectio. Artūrs un viņa komanda piedāvā dažādiem uzņēmumiem uzlabot darba vidi un nodrošināt, lai darbinieki darbā justos laimīgāki un apmierinātāki. Bet kā tieši tas notiek? To redzēsiet sižetā. Mūsdienās ar algas palielināšanu ir par maz, lai uzņēmums spētu noturēt veiksmīgus un sev ļoti svarīgus darbiniekus. Tāpēc Artūrs Bernauskis izstrādājis risinājumus, kas palīdz uzņēmuma darbiniekiem būt laimīgākiem un apmierinātākiem. Ideja par šo viņam radās pašam vadot savu uzņēmumu. Es esmu iepriekš veidojis jau vairākus uzņēmumus, un viens no tiem tāds diezgan strauji auga, tur izauga jau desmitos pār 50 darbiniekiem. Un brīdī jau, protams, es sajūtu, ka kaut kādā formā tas vairs tas vecais mehānisms, kad ir 5 cilvēku komanda, vairs nestrādā. Un jā, es sāku meklēt dažādus risinājumus, kā to automatizēt, kā iedzīvināt uzņēmumā vērtības, kā šo te visu radīt tādu vidi veselīgāku, produktīvāku, lai veselīgs, laimīgs darbinieks ir svarīgs. Lai gan pasaulē atrodams daudz un dažādas interneta platformas, kas uzņēmuma vadībai palīdz motivēt darbiniekus, Artūram neviens no šiem risinājumiem nešķita gana labs un piemērots, tāpēc arī izstrādājis savu platformu. Kādiem algas pielikumiem arī mēs varam motivēt, bet paiet pāris mēneši, jau pieradis pie tā visu un tā motivācija zūd. Un mēs esam izveidojuši tādu, kā šobrīd to dēvē, tādu uzvedības transformācijas platformu. Platformā uzņēmuma darbiniekiem tiek piedāvāts veikt dažādus uzdevumus. Kā pareizi sēdēt pie datora? Mēs sagatavojam uzņēmumam platformu, kontu, kurā tie darbinieki reģistrējās. Viņiem katram ir savs profils, lietotāja profils, un mēs sagatavojam viņiem dažādu veidu šādus uzdevumus. Un tad viņš atver manu mobilā lietotnē vai iet datorā, viņam parādās, tev šodienas uzdevums ir tāds un tāds. Darbinieks izpilda uzdevumu, to nofotografē un pārējie kolēģi to redz, atbalsta un var komentēt. Šādā veidā ar spēļu momentu var gan iedzīvināt uzņēmuma vērtības, gan likt vairāk pievērst uzmanību veselībai, arī iepazīt citu uzņēmumā strādājušo darbu. Platforma tika izveidota pirms 2 gadiem un šobrīd ar to jau tiek pelnīts. Klienti ir apmierināti ar rezultātiem, jo veselīgs un laimīgs darbinieks ir produktīvāks. Ulds Birziņš, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.